Nevis karavīru ēdināšana, bet visticamāk tiesvedība gaida uzņēmumu Zītara LZ, kas ticis pie iespējas ar aizsardzības ministriju noslēgt 220 miljonu eiro vērtu ēdināšanas līgumu. Aizsardzības ministrē līgumā saskata daudz nepilnību un nesakritību. Premjers uzskata, ka līgums jālauž. Līdz piektdienai jāsagatavo informatīvais ziņojums par līguma laušanas iespējām un jau otrdien to izskatīs valdībā. Un tematam seko Aija Kīnce. Rojā reģistrētā uzņēmuma Zītara LZ 220 miljonu eiro vērtais līgums par iepirkumu Latvijas armijai jau nonācis gan zem likumsārgu, gan citu kontrolējošo iestāžu lupas. Šorīt LTV raidījumā Rīta panorāma premjers pauda pārliecību, ka valstī līgums ar armijas ēdinātājiem ir jālauž. Laust līgumu pēc tam skatīties, kādas ir sekas. Ļoti vienkārši. Laust līgumu, un tad, ja šis uzņēmums, un es domāju, ka tur būs krimināla lietas un tieslietas, nu tad, lai viņi, kā saka, labu veiksmi centīsies iegūt to, ko viņi nelikumīgi ieguvuši. Vienkārši laust līgumu un uzlikt nastu tam, kas apkrāpējam, censties atgūt savus līdzekļus. Es domāju, ka viņi nevarētu atgūt nekādus līdzekļus, jo viņi jau tiks tiesāti par to, ko viņi ir izdarījuši. Savukārt aizsardzības ministre Ināra Mūrniece Latvijas televīzijai pauda, ka neatbilstības līgumā ir ļoti daudz. Tiesa pastāv zināmi riski, kādas juridiskas sekas nesīs apjomīgā līguma laušana. Premjera kungs ir lūdzis iesniegt informatīvo ziņojumu, ir lūdzis iesniegt vērtējumu, ko nozīmētu šī līguma laušana. Tātad mēs pie tā arī strādājam un tuvākajā laikā šis vērtējums tiks iesniegts. Blakus minot, aizsardzības ministrija sāka strādāt, ko nozīmēs līguma laušana. Tur vērtēt gan juridiskos aspektus, gan drošības aspektus, gan liederības aspektus vēl pirms Kariņa kunga rezolūcijas. Taču arī līguma laušanas gadījumā armijas ēdināšana neapstāsies. Karavīri bez ēdiena nepaliks, tas ir pilnīgi skaidrs. Atgādināšu, ka informatīvais ziņojums par līguma laušanas iespējām aizsardzības ministrijai jāsagatavo līdz piektdienai, un jau otrdien to plānot skatīt valdības sēdē. Aija Kīnce, Ģirds Virbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.